Kampaņa šodien atklāja ar ģimeņu Viktorīna spēli par pārtikas drošību. Dalībnieki uzsvara, ka svarīgi uzzināt pārtikas uzglabāšanas pamatus. Mums ir vēl daudz ko uzzināt un daudz ko pilnveidot, lai tas jautājums pārtikas drošība tiešām, lai mēs rūpētos paši par savu veselību un pat dažreiz dzīvību. Institūta Bior direktori norāda, ka vasarā caurējas un vemšanas gadījumi ir daudz vairāk nekā augstajos mēnešos. To izskaidro ar bojātu pārtiku. Jo vieglākais ir caurēja vemšana, sliktākais scenārijs var nonākt slimnīcā, un vēl sliktāks scenārijs ir palikt uz visu mūžu pie nieru dialīzes, ja tā ir pavisam nelaba baktērija. Karstumā baktērijas pārtikā rodas daudz ātrāk nekā augstumā, tāpēc ir īpaši vasarā jāpievērš uzmanība, lai pārtika glabātos vēsumā. Sevišķi svarīgi tas ir dzīvnieku izcelsmes produktiem, gaļai, piena produktiem. Visu produkcijas klāstu atstājam mašīnā uz vairākām stundām. Tas ir īsts baktērija inkubators, kur tas viss vairojas. Tālāk mājās uzliekam uz galda, aizmirstam. Bet vai iedzīvotāji vasarā pievērš uzmanību tam, kā uzglabāt pārtiku? Nē, es to nedomāju. Tikai leduskapi. Tepat man blakus dzīvoja mums tādā liela uzglabāšana nav, leduskapi viss tiek cauri. Neko neatstāju ārā, noteikti. Pie tā piedomāju. Papētu iepakojumu un cenšos mašīnā ilgi neturēt karstumā, uzreiz kā no veikala tā uz mājām. Nepareiza pārtikas uzglabāšana, kļūdas tās marķējumā ir biežas sūdzības pārtikas un veterinārijā dienestā. Tas arī ir, kad aizdodās uz kādiem tirdziņiem, konstatē, ka ceļa malā tirgo neaplāts, neiesaiņots produkts, neatvēsināts produkts. Vasarā nebūs labais stils doties kaut kādu tirdziņu, pirkt kūpinātas zivis, jo viņas visu dienu stāvējuši ar saulē un bez atvēsināšanas iespējām. Kampaņa pievērsīsies vienkāršiem, bet zinātnē balsītiem principiem, kā ievērot pārtikas higiēnu. Piemēram, izmantot atsevišķus griešanas dēlīšus svaigiem un jēliem produktiem, mazgāt rokas pēc veikala apmeklējuma vai gatavu ēdienu ilgi neglabāt siltumā. Tiks atspēkoti arī sabiedrībā izplatījušies mīti. Par to ievārījumu un pelējumu, ka ievārījumam noņemam pelējumu un tad droši to te atlikumu ēdam, kas arī neatbilst patiesībai, jo mēs neredzam, kā šis pelējums tālāk burkā ir izplatījies. Eirobarometra dati liecina, ka patērētāji pievērš uzmanību produktu derīguma termiņam, taču bieži izvēli nosaka pazeminātā cena. Artūrs Olševskis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.